Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā aptuveni 200 cilvēku šodien pulcējās Vecrīgā, lai godinātu leģionārus. Ziedi leģionāru piemiņai gūla pie brīvības pieminekļa un arī otrajā pasaules karā kritušo latviešu karavīru kapos Lestenē. Leģionāru pieminēšana šoreiz noritēja bez starpgadījumiem. Turpina Madara Līdzīte. Jo tradicionālajā gājienā pa Vecrīgas ielām uz brīvības pieminekli devās vairāk simti cilvēku, kuri vēlas pateikties leģionāriem par viņu patriotismu un ziedošanos Latvijas neatkarībai. Mēs šaltenēm liksim tad liesmot, un grādu medējiem kaut. Sanākušiem līdz arī Ukrainas karodziņi. Vecrīgas ielās dežurēja liels skaits policijas darbinieku. Pasākums noritēja bez skaļiem incidentiem. Kur mums būtu? Nu, tikai šeit. Mēs nevaram būt Ukraina, bet šeit mēs varam. Leģionā ir bijuši mūsu vecie tēvi, un es domāju, ka tā ir svēta lieta šodien atcerēties. Mans tēvs un trīs brāļi karš paņēma. Jā. Katru gadu nākat? Katru gadu. Piemiņas pasākums Lestenē tika sākts ar klusumu brīdi Ukrainā dzīvību zaudējušo varoņu piemiņai. Daudzi Lestenē ieradās krietnu brīdi pirms atceres pasākuma, lai klusi un privāti pieminētu karā zaudēto tēvu, brāli, radinieku. Es meklēju gan savu tēvu, varbūt es domāju, ka arī viņš ir tomēr, bet tomēr viņš te nav. Nāku kā godinot kritušos leģionārus, jo viņi būtībā cīnījās it kā Vācu armijā, bet viņi cīnījās par Latviju, jo viņu cerība bija brīva Latvija. Tās bija leģionārs. Tev brāvs bija leģionārs, divi brāļi bija leģionā, un vecākais brāvs bija sarkanā armijā, viens uz otru šāva Volhovā. Tas ir šausmīgi. Lestenes brāļa kapos pārabedīti vairāk nekā 1000 vīru. Memoriālā sienā iegravēta vēl 18 000 krītušo un bezvēstu pazudušo vārdi, un pie tiem šodien leģionāra simbols – baltas rozes. Madara Līdzīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.